Šķidrais zelts starp eļļām. Šis ir 100% dabisks uzturu bagātinātājs, 13 augsti spiestu nerafinētu augu eļļu maisījums, piemēram, liņsēklu, saules puķu, valriekstu, bagātināts ar K2, MK7 vitamīnu, D3 no ķērpjiem un E vitamīnu. Tas ir kā veselības zelts, kas rūpējas par kauliem, sirdi, smadzenēm un ādu, pateicoties omega-3 un omega-6 taukskābju zelta proporcijai un antioksidantiem, lai viss strādātu vēl labāk. Lūk, ko tas dara un kāpēc tas ir svarīgi. Ar gadiem kauli var kļūt trausli, īpaši sievietēm pēc menopauzes vai senioriem. K2, MK7 un D3 vitamīni darbojas kā komanda. D3 palīdz uzņemt kalciju, bet K2 novirza to kaulos, nevis asinsvados, lai kauli būtu stipri un locītavas kustīgas. Tas mazina osteoporozes risku un palīdz ātrāk atgūties pēc lūzumiem. Omega-3 taukskābes no eļļām uztur normālu holesterīnu un asinsspiedienu, padarot asinsvadus elastīgākus un mazinot sirds slimību risku. K2 vēl novērš kalcija uzkrāšanos artērijās, kas citādi var tās aizsprostot. Tas nozīmē, ka sirds strādā vieglāk un tu jūties labāk. Jūties noguris vai viegli slimo? Omega-3 un E vitamīns stiprina imūnsistēmu, lai tu labāk cīnītos ar vīrusiem, bet D3 palīdz organismam darboties pilnvērtīgi no muskuļiem līdz smadzenēm. Antioksidanti no nerafinētām eļļām un smiltsērkšķu ekstrakta aizsargā šūnas, lai tu justos možāks. Omega-3 uzlabo atmiņu, koncentrēšanos un redzi. Svarīgi, ja daudz strādā vai mācies. Eļļas un E vitamīns mitrina ādu no iekšpuses, padarot to gludāku un aizsargājot pret sausumu vai infekcijām. Tas ir kā barība tavam prātam un izskatam. Kāpēc lietot? Mūsu ķermenis neražo omega-3 un omega-6 taukskābes, un ikdienas ēdienas bieži dod par daudz omega-6, bet par maz omega-3. Šeit ir zelta proporcija, kas līdzsvaro visu. Plus ziemā vai maz saules D3 trūkst, un K2 no ēdiena dabūt ir grūti. Tikai 5 ml dienā ar ēdienu dod visu vajadzīgo, bez konservantiem, glutēna vai ģenētiski modificētiem organismiem. Nerafinētās eļļas saglabā visas labās vielas un tumšā stikla pudele tās pasargā. Palīdz sev justies stiprākam un veselākam katru dienu.